Sabalansēts budžets ir labvēlīgs valsts attīstībai. Ja valdībai trūkst naudas izdevumu sekšanai, tā jāaizņemas, palielinot valsts parādu. Jo vairāk jāaizņemas, jo jāmaksā lielāki aizdevumu procenti. Jo lielāki maksājumi parāda sekšanai, jo mazinās iespēja finansēt valsts pakalpojumus sabiedrībai un naudas iegūšanai budžetā tiek celti nodokļi. Lielāki nodokļi palielina ražošanas izmaksas, kā rezultātā mazinās valsts konkurētspēja. Jāslēdz uzņēmumi, jāatlaiž darbinieki, palielinās bezdarbs. Jo lielāks bezdarbs, jo mazāki nodokļu ieņēmumi un lielāki budžeta izdevumi. Tā rezultātā budžeta deficīts vēl vairāk pieaug. Tādēļ svarīgi ievērot fiskālo disciplīnu. Tērēt tik naudas, cik nopelnīts. 2011. Gadā Latvijas budžeta deficīts saruka līdz 4% no iekšzemes koprodukta.